Aiziet, un jums kopā bukāts terasta. Aiziet, 5 minūtes gameplays. Sūdīgi ir tas, ka reāli ir nakts reāli. Es teicu, vai jūs vispār redzēsiet. Ej, tu nost. Aiziet, wake up. Alright. Equip torch, press right mouse, ignite. Ok. Equip torch, ok, akmens. 5 minūtes gameplays. Tā, aiziet, 5 minūtes gameplays. Ko es paspēršu izdarīt? Pa 5 minūtēm. Ko es paspēšu izdarīt pa 5 minūtēm reāli? Aiziet. Tā. O. Ok. Nu kaut ko redzēt. Aiziet. Pleska. Ok. Harvest. 100 kokus vai harvesto. Davai. Uzrakstam kaut ko čatā. Oba. Ļoti labi. Tā. Ok. Harvestojam 100 vūdus. Jā, protams, jūs visu redzat. Jā, es zinu, ka jūs visu redzat. Oba. Cik mums šis čuvāks smēs tā. Cik mums ir 40 koku. Aiziet. 40 koku 50. 60. 70. 80. 90. 100. Jā, precīzi 100. Ok. Harvestosim campfire. Campfire. Šitā vajag. Ok. Craft campfire. Cipā viņš krafto, jā? Tikmēr es varu skredīt apkārt, jā? Alright. All peoples in the server are faggots. All of them. I'm the greatest. Alright, guys. Okay, I go ride this by base. What the fuck nobijos, reāli? What the fuck, craft campfire fair? Es pirmo reizi craft campfire, okei. Okei, cik laika? Nu jau es spēlēju 2 minūtes, okei, ko es paspēršu? Tā, kā es varu kaut ko uzrakstīt čatā? Kā es varu uzrakstīt? All wankers. Kāpēc es varu piespēršu? Okei. Campfire. Place campfire. Open. More. Hold down. What the fuck? Kā es varu iedegšo? Blē. Ko open? Campfire open. Blē, davai. Hold down. More options are available. Hold down use. Nu, what the fuck? Hold down use. Open. Ej, noslēm. Kā es varu iedegt viņu? Jop, vai. Kā es varu iedegt šito te aparātu reāli? Campfire. Hold down use. To open menu. Hey guys, how I can like that campfire? How I can use that campfire? Hold down use to open menu. What the fuck? Kāpēc šitā te notiek? Kāpēc viņš bišku nolago reāli? Ok, what the fuck? Es reāli uzrāvu campfire'am. Fucking hell, vai kā es viņu iedegu? Nu, craft. Sērkoziņas, kā es varu? Kā es viņu varu iedegt?
open. Wow, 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 unbelievable. Reka to var izdarīt. Jej. Jee. Kas var ierakstīt kaut ko čatā? Kas var ierakstīt? Kas var ierakstīt čatā kaut ko? What the fuck? Es uzspiešu B. Un viņš mūždien uzkarās. Kaut kas. I know how to use campfire now. I'm the rust god. Un okay, ar jums kopā bija Bugats. Lūk šo es paspēju izdarīt pa 5 minūtēm. The rust. Okay, subscribe, like and share. Motherfuckers. Atā, tiksimies nākošais. The beast. Kas viņš to aizmest sūdu, bļe? Kas viņu aizmest? Nē, kas grib aizmest, nevis nodēst. Pizdu. Okay. Atā, tiksimies nākošais.